Ezieša kažuceņš. Vienā sātā dzīvoja divi vecieši. Īm nebija bārnu. Obi vakarā runāja, vālēja jau tyms. Vecietis saka: "Koč mūsim būtu tāds mazs bierniņš, cik mēs tad būtu laimīgi?" No pacepļa izlien ezietis mums i saka: "Jūs gribit maza bierniņa?" "Da, mēs gribam, tikai mūsim nav." Ezietis saka: "Es būšu jūsu dieļiņš." Tie veciešās prīka paja mazu ezieti sev par dieļiņu. Ezietis dzēvoja, tad saka: "Dūdit man kādu darbiņu, ko es tā iediešu?" "Nu, ko tu tāds mozeņš darēt vari?" Ezietis saka: "Es varu cilkas gaņāt." "Da, cilkas mūsim ir sātā. Laisim tīpaļ mežā. Tu pa mežu pagoņi tos cilkas, vakarā sadzeņ atpakaļ, saskaiti." Tā ar laiku veciešiem pieauga cilku bors, pīskarās sivāni. Vecieši no prīka nazino, kur liktīs. Tūlāk viens kungs izsludino precēbu savai mētai, ar nosacījumu, ka par sīvu jū dabos tas, kas jū izglobs. Jū bija valns apsēts, i gribēja nūzakt. Ezietis saka vacokim: "Atļaujot man, es braukšu da to piļa, izglobšu jū." Vecieši nūzabreino: "It tāds tu mozeņš, ko tu padarīsi?" Aiz mozeņš bija nulodāts skaists puisis par ezieti. Aizbrauc da piļam, a tī sorgi nalaiž vadā. "Kam tu tāds esi vajadzīgs?" Ezietis saka: "Es atbrauču princesi sorgot." Visi nūzasmēja, saka: "Redz, princesi sorgot, tu esi atbraucis." Tūlēk to izdzer poč kungs i saka: "Kas tī par strēdu nūtiek?" Kungam atbild: "Mozs ezietis lien pilī, pīzateicis princesē par sorgu. Nu tad lēdiet vadā, tak visiem brēvi princesi sorgot, kā tik pīzasakos." Ezietis prosa kungam: "Kāda moksumai būs jās nūsorgošu princesi?" Nu, tavs saka: "Būs tev mēta par sīvu." Visi smējās, ko jos stovādami. Vakarā ezietis īda tos princeses. Jām bija tāds burvis pruguļeņš, kas visot stovē kabatā. Ja kāds pie to pīzas korās, tad dalipa i nevarēja vairs tikt vaļī. Naktī atīt valns, a ezietis jū pīļēmē pie spruguļeņa i saka: "Laišu tevi vaļī vien tod, ja apsūļi vairs nekod nācagrīst itamā pilī i namūcēt princesi." Valns, nazinodams, ko tagad darēt, apsūla ar. Ezietis izvad valnu orā no piļs i palaiž skrītis visam 4 debes pusēm pīkūdinodams, lai pazūd ellī i vairs nācagrīžās. Atīt atpakaļ pilī i saka: "Palaidu valnu vaļī." Kungs saka: "Nu, mēt, tev būs jojam ezietis par vēru." "Nu, labi, imšu ar nūsaka mēta." Jai bija tāds prīkšaudiņš, kur jai pajāme i īlika ezieti. "Nešu savā guļamistabā i nūlikšu, lai guļ iz krāsla." Ezietis prosa: "Tiekam iz krāsla?" "A ko, iz grēdas gribi guļāt? Vēl tevi samēģās." A jis saka: "A tu mani guļteņi nevari dot vītu?" "Nā, tu to kos sabadiesi mani ar savam odotam." "Nu labi, kad napateik, guļiešu iz krāsla." Naktī ezietis paliek numūdā, a princese jau aizmagusi. Ezietis nūmat savu odu, porzavieš par skaistu puisi i sok staigot pa ustabu. Princese pazemūst i saka: "Kas tu tāds? Kas tevi īlaidi?" "Es esmu mazais ezietis." Ezietis tak guļ iz krāsla šakur pazaskatīs. Aiz krāsla vien eža kažuceņš stov, poša ezieša nav. Princese saprūt, ka ezietis skaistais puisis apzaprec, tāvs atdod pili i dzēvoja mūžu laimīgi.